Sākoties jaunajam mācību gadam, vecāki tiek aicināti kopā ar savām atvasēm izstaigāt maršrutu uz un no skolas un atgādināt bērniem, kā būtu jāuzvedas uz ceļa. Parādīt, kā ir pārgājēji pārējai, kurā virzienā paskatīties, kur ir sabiedriskā transporta pieturas, ko darīt tad, ja iznāk aizbraukt garām savai pieturai. Nu, aizbraukt, varbūt speciāli garām un paskatīties, kā tad tur izskatās un kur vērsties pēc palīdzības, ja kas. Arī tie, kuri bērns uz skolu vada ar automašīnu, tiek aicināti padomāt par labāko maršrutu. Iebraukšanu skolai būtu jāveic tā, lai tas bērns droši izkāptu tātad uz ietves pusi, nevis uz brauktuves pusi. Un varbūt tomēr to maršrutu arī var izplānot tā, lai bērnam nav jāšķērso ielu. Un liels lūgums visiem autovadītājiem, vecākiem, nelaidiet bērnu ārā uz gājēju pārējām, ievērojiet satiksmes noteikumus. Tas nekas, ka jūs apstājāties tikai 30 sekundēm. Toties, jūs aizsardzat skatu pārējiem, jūs redzat apdraudējumu citiem bērniem. Tanī skaitāt nākošais, kas tāpat apstāsies, radīs apdraudējumu jūsu bērnam. Autovadītājiem un arī mikromobilitāšu rīku vadītājiem jāreikinās, ka pirmajās skolas dienās bērni var būt neuzmanīgāk uz ceļa, tāpēc būtu jāievēro lielāka piesardzība. Nekādā gadījumā neapdzeniet, neapsteidziet automobili, kas ir apstājies pie gājēja pārejas. Jo tiešām, nu, tas skolnieks mazais, viņš ir augumā maziņš un mašīnu viņa aizsedz, un jūs viņu vienkārši neredzat. Daļa bērnu skolu paši labprāt dodas ar velospēdu, elektrisko skrejriteni vai vēl kādu citu mikromobilitātes rīku. Ceļu satiksmes drošības direkcija atgādina, ka bērniem galvā jābūt ķiverei, un vecākiem ar šo vajadzētu pašiem rādīt priekšzīmi. Sievietēm, piemēram, tipiskākais vai ne, arguments ir frizūras izjaukšana. Vīriešiem vai ne ir tāpat drosmīgs čals vai ne. Nu, attiecībā uz drošību tas ir pierādījies, ka tas rada smagas sekas šie argumenti. Ja vecāks liek šo ķiveri, bērns vienkārši līdzi darot arī to darīs. Un līdz ar to nebūs nekādas problēmas. Nebūs jāskaidrojas. Tēti, kāpēc tev nav ķiveris, kāpēc man viņi ir jāliek? Arī bērnu slimnīcā uzsver, ka ķiverē galvā ir jābūt, jo tas patiešām palīdz pasargāt no nopietnām galvas traumām. Ja mēs ievērojam visus priekšrakstus un minimālās drošības prasības, kas lielā mērā ir pat nu jau ierakstītas arī likumā, ne tikai, ja teiksim, vēlamā formā, bet pat obligātā formā, tad, protams, šie te sāpīgie stāsti, kas nonāk pie mums, ir salīdzinoši mazāk. Bet skarbā realitāte, diemžēl, ir tāda, ka no tiem pacientiem, kas atnāk pie mums šeit uz uzņemšanas nodaļu traumu, kur viņi ir gūši no dažādiem, krītot no dažādiem rīkiem, nu, viņi arī godīgi atzīstās divi no trijiem, pasaka, jā, nu, ķiveri galvā mums nebija. Tie, kam paveicās, tie tiek varbūt cauri ar nobrāstu aukonu, pārsistu pieru vai celīti, jā, bet, diemžēl, ir arī ļoti smagas traumas. Vēlot visiem sekmīgu, veiksmīgu un drošu jauno mācību gadu, Lūdzu Birziņš, Edgars Poļukēvičs, Latvijas televīzija.